Ikviena jaunā māmiņa vēlas, lai viņas mazulis būtu smaidīgs un veselīgs, tādēļ ir ļoti svarīgi izvēlēties pareizās outing biksītes, jo tajās bērns pavada lielāko daļu diennakts. Jau sen visiem zināms, ka Japāna ir pasaules līderis, kas izceļas ar produktu nevainojumu kvalitāti. Internetveikals podguzniki.lv piedāvā triju Japānas ražotāju outing biksītes un outing biksītes biksītes – Moni, Merīs, Gun. Šīs outing biksītes tiek izgatavotas no dabiskiem materiāliem un neizraisa alerģiskas reakcijas, tādējādi ļaujot mazuļādai elpot un justies labi. Japāņu outing biksīšu svarīga priekšrocība ir īpaša pildviela jeb absorbents, kurš nekļūst par smagu un nenoslīd. Papildus mazuļādu no iekaisuma pasargā E-vitamīns, kas ietilpst antibakteriālā hipoalergēna piesūcinājuma sastāvā. Kā arī outing biksītes ir izstrādāts, ņemot vērā bērna anatomiskās un fizioloģiskās īpatnības, piemēram, zēnu un meiteņu atšķirības. Svarīgi, ka outing biksītes ir izgatavots no dabiskiem, elpojošiem un maigiem materiāliem. Šobrīd uzņēmums ar klientiem komunicē caur internetveikalu, taču podguzniki.lv produkcija ir pieejama arī bērnu preču veikalos un plāno sadarboties arī ar aptiekām. Japāņu outing biksītes – labākais jūsu bērnam!